Sākšu rakt bedri. Procesu nerādīšu, jo katrā video jau bedres rakšanas tur process bija, jo diezgan katrā ceļā bija bedra. Šitā jāroksina tā nav bijis. Parādīšu, kā man tie ietik pa brīdim un kā pildāšu tā bedra ciet. Tā jau līdz vēlākam. Visu laiku strādājām. Saule nebija, bija apmācies ar sniegu un nezinu, kas šodien kā tieši ir jārok bedra tieši šitādā pozīcijā. Tā lūdzu jums. Neko nevar redzēt. Karsts vēl ir ritīgi no tās saules. Tad tāds izklaids notiek tagad. Sāku rakt to centrālo bedri. To gaišo mālas pametu malā. Pusbedri izraku, tur arī bija labais materiāls. Uz to pusi te jau sāksies tas smilšainais. Tas viss būs jāmet malā. No turienes vēlēs atkal. Tur arī būs no malām. Tas foršais materiāls, te jau būs viss sliktais. Lieku pusbedri. Te būs viss jāmet malā. Viņi nevarēs sastrādāt. Viņš viss izšķīdīs. Nebūs blīvs. Un tāda situācija pagaidām. Lūk, centrālā, dziļākā vieta ir izrakta. Jāsāk būs veidot malas. Tur pusbedri bija ar to cieto mālu. Pusi dabūja mest laukā, reku met prom vēl tagad viņi. Jau te nobraukāja, noblietēja. Forši blietējās tas cietais māls sarkanais. Nešķīst ārā. Tāpēc arī viņu vajag izmantot. Redzēt, ka tas nav labs materiāls, ka brūk ciet. Brūk ciet, izrok tādu dziļumu un sāk brūkt ciet. Tas ir smilšu māls. Ko redzēt sarkanais māls, raktot, tur sarkanais māls sākās. Pats rops ir tas smilšu māls, kas nav derīgs. Bedra jau veidojās. Materiālu mazliet jau piepildīja. Kolēģis izsmals ūdeni. Pildīja tālāk. Mazāk krājās ar ūdens. Jāuzber kaut kāds līmenis, lai nespiež tas gruntsūdens. Jānoblietē. Sadlīvē. Ko vienu pusi izrakt? Pabeigšu droši vien, ka rītā viņi otru pusi.
pie bilčtā bedra panākt, lai ūdens nekrājās. Viņās ieblietēsim, izraksim to slapju ārā un kur jau māls ir mums sagatavots. Padarīsim te visu kā vajag. Lūk, ka mēs pildam jau ciet. Izņēmām te savus apakšus izņēmu. Pildam te ciet visu. Šo slapjais to izmetam ārā un piepildam savus, kamēr ūdens nav satecējis. Met tik iekšā? To bedri. Ekskavātoru tur būtu diezgan grūti iepildīt. Kamēr tu izņemt, izsmelt, kamēr aizbraukt. Samest atkal iekšā. Atkal pilns ar ūdeni. Pa bišķim jau varētu, bet diezgan grūtāk būtu.
viss sastrādājās. Ritīgi labi. Jāpiepir vēl lielāks līmenis. Te vēl gruntsūdens nāk ārā. Ir ūdens. Viņš varēs tecēt apkārt bedrē. Tad ar māli viņš te netiks. Ciets visi. Te gruntsūdeņi, aizbērsim to bēdu, te gruntsūdeņi sāks tecēt pa citu vietu, tad arī tad nomierināsies. Piebērām šitāda augstumā. Te tas gruntsūdens nāca, sakustināja to gruntu, nāk ārā. Nu jau bišķi nomierinājās. Nāca pilnīgi vulkāniņš ārā. Es te baigi gribējās piebērt šitien te šajā vietā, lai ūdens netiek tik augsts. Ir. Tā vēl diezgan daudz vajag šitāds augstums vakara. 60 cm šajā vietā, tur jau kaut kāds metrs. Tā kā vēl te būs jāpadarbojas. Šajā vietā, kur tieši tas lielais gruntsūdens, tad caur tik jāliek. Tur. Tā. Bedres misija, var teikt, ir veiksmīga. Rītā pabeigšu šito bedres misiju, baseinu. Otru pusi izrakšu, tad jau arī būs. Pastīsimies, kā ar ūdeņiem būs rīt no rīta. Baigi necelsies viņa augstu. Caurteka ir izbūvēta. Ko redzēt, cik tie grāvīši pēc caurtekas kaut kā 10-15 centimetri. 10 centimetri. Kā ūdens stāv. Tur jau ir dziļāks. Jā, šis posmiņš arī turienē. Jā, te jau jāsāk bērt. Rīt pa dienu pastīsies, kas te notiek. Labrīt! Vai ko redzēt no tāluma, kāda bedra tur ir vēl joprojām. Brauc jāskatās, kas tur ir pa nakti. Noticis ar ūdeņiem. Jā, ūdens tanī pusē ir. Satecējis apakaļ no tās malas viss.
Jā, labi, ka šeit piebērām mazliet augstākiem būtu vēl kaut kāds 2 kravas mazāk, tad būtu ūdens viss pār te, jā. Diezgan ūdens saticējis. Šitais jāsmļaka vārā un jāpilda. Iekšā. Te vēl pamatni te. Tur mazliet ūdens, bet krietni mazāk. Reku bedra iebrukusi. Tur ūdens nemaz nekrājās baigi. Tas baigi labi. Tā kā viss ir diezgan normāli. 70 centimetri šajā vietā. Tur jau metrs būs. Tā, turpinās kolēģi darboties. Es izrakšu otru pusi bedrē. Tā, viena bedra būs izrakta, otra būs aizpildīta. Basēniņš top. Uztais jākauto savienojumu. Grūtāko vietu. Tagad jau palikās vieglākais. Saulīt atkal spīd acīs. Ko? Nav bišķi palicis. Ko arī viss pildās ciet forši. Labo māliņu. Tā kā viss būs baigi labi. Rullīts, sablīvēsim. Finish jau. Baseins. Te ūdens ņemšanas vieta. Būs izrakts. Izraktā. Šito malu es atstāšu, nerakšu vēl līdz vajadzīgiem slīpumam, jo tā mala ir rekur līdz šejienai laikam. Nē, pat līdz šejienai rekur. Jo citreiz ir gadījies tā, ka noņem bišķi pa daudz un arī, kad veidos klāt, un tad atkal sāk virt iekšā bedrē. Tad pēc tam es viņu pievilks pēc vajadzīga izmēra. Vajadzēs. To jau varēs redzēt arī pēc ceļa platuma. Šeit varēs atmērīt no otras malas platumu un tad līdz šejienai būs malai jābūt. Ja norok pa daudz, šeit šito galu malu, šeit nāk koka barjeru, tad to barjeru ir grūti uzstādīt un tā kaut ko tur lipināt apakaļ šādā mālā, tad ir diezgan bezcerīgi. Labāk šito galu malu ir atstāt bišķiņ lielāku vai mazāk. Bet nenorakt visu kā vajag.
malas no sāna ceļa puses pievilkt un nomest malā. Tā izrakštē, te jau nāk grāvs. Šeit nāk grāvs iekšā. Šo stūri arī tā var. Vajag necensties taisīt. Nu lūdzu, baseins ir izrakts. Kaut kas te man iekrita. Sāk plūst no tos smilšainās daļas ciet visi. Palīdzināšu tagad te. Brauc līdz galam. Līdzināšu te šito bedri. Drīz jau būs pilni, kaut kādi 30 centimetri vēl vajag. Jā, te 40. Kad sāk ūdens nākt, ir viss aizplūdīs, no robas būs. Forši turās viss māls. Tā smuka bedrīte atkal. Tur, ka ieliks caurtek, tad šitais viss ūdens varēs plūst. Šeit viņš plūst caur bedri, tad viņš iet ar lejā uz to caurtek, ko tur uz to grāvi. Tā sistēma šeit ir. Nu, ko teiksiet par šo? Par šo skatu? Tarā! Gandrīz gatavs. Rullis norullēs un tad paņemšu smalko, izvilkšu augstumu. Tādēļ viss gatavs. Tā izskatās tā lielā bedra. Šeit mazliet smiklāks bija nekā šitā bedra, šitā pa metru dziļāk. Te bija pa metru seklāk, bet tāpat bija pietiekami liela. Un redzēt, tur viņi beidzās. Tā, piepildījuši būsim, varēsim turpināt tālāk darbības līdz aplim. Vajag labi, tad viss izdevās, kā nākas.
piebēršu tev uz to malu un tad vēl paņemšu augstumu. Kādu vajag. Brauc tev uz to pa labi. Taisni. Nu, lūk tā, gatavs. Gatava šī vietiņa. Dodamies taisīt tur pamatni. Smuki mums izdevās. Tā pagaidām viss šajā vietā. Ko šodien dabūnu mazliet palīdzināt smilti un granti. Kamēr buldozers taisa klātni. Tālāk tur uz to bedri jau būs līdz tai bedrē, ko raku un baseinu. Ko bedri, ko pildījām ciet un baseinu. Kur izraklīs tai vietai klātni. Būs ceļa pamatni mūs gatava. Kur es izlīdzinu pēc savēja augstuma plus mīnus tam smiltīm. Un buldozers nostum pēc robota augstuma. Mašīnas mums ved iekšā. Mašīnas līdz ar to pa smilti nevar pabraukt, ievest iekšā. Un tad mēs te dabonam bišķiņu tādiem mazākiem posmiņiem vest iekšā, jo pa ceļa pamatni pabraukt pagaidām arī nevar, te tā mīkstā vieta bija. Tālāk jau būs ciets, un mašīnas cerams, ka ies, varēs iebraukt, un tad jau mēs līdzinās normāli pa garākiem posmiem. Pagaidām šitā ir jāpalīdzina. Un tā, reku caurtek. Tas grāvis, esam jau tikuši pāri. Tagad tā, virzamies uz ceļa beigām. Kad drīz jau pāris dienas un ceļš būs gatavs. Virsma būs grants un smilts būs piepildīts.